Re, viss ēters ir te! Kā iespējami ātrāk atrisināt Austrumslimnīcas valdes un onkoloģijas centra ārstu domstarpības? Uz šo jautājumu šodien atbildes meklēja Saeimā. Ārkārtas pieprasījuma komisijas sēdē piedalījās abas konfliktējušās puses un veselības ministrija. Par progresu konflikta risināšanā vairāk stāst Vita Anstrete. Konflikta risināšanā starp onkoloģijas centra ārstiem un Rīgas Austrumu slimnīcas valdi šodien iesaistījās Saeimas deputāti, sakot, ka saspīlētā situācija jāatrisina pēc iespējas ātri. Ārsti līdz šim uzsvēruši trīs samilzušas problēmas – augstprātīgu komunikācijas stilu no slimnīcas valdes puses, slodzēju un kvalifikācijai nepietiekamo atalgojumu un iebildes pret iespējamām struktūrālām izmaiņām onkoloģijas centrā. Komisijā izskanēja, ka slimnīcas padome varēja signāls par briestošo konfliktu pamanīt saulaicīgāk. Valde no nepietiekoši komunicē pozitīvi, viņam nebija tāda neklausa ārsta, piemēram, prasības, iespējām augstprātības no valdes pusē, ko mēs jau visi jūtām. Ja? Un tāpēc mēs ceram, ka tomēr padomes iesaistīšanas aktīvāk, nopietnāk, un tagad mums ir jauna ministri. Šonedēļ padome slimnīcā iecēlusi jaunu valdes priekšsēdētāju pienākumu izpildītāju un sarunāšanās kļuvusi iespējama atzina ārsti. Protams, tad, ka to var sajust, ja, visiem tika uzdots no ministrijas, ja, kaut kādā veidā risināt šo jautājumu, jo pirms šī konflikta neviens jau necentās kaut kādā veidā mūs saklausīt. Attiecībā uz atlīdzībām veselības ministrijas sola vismaz 7 miljonus eiro no onkoloģijai paredzētajām izmaksām novirzīt tam, lai ārsti ar augstu darba intensitāti un profesionālo kvalifikāciju nopelnītu vairāk. Esot runa par atslēgas cilvēkiem, piemēram mediķiem, kas piedalās onkoloģijas slimnieku operācijās. 4,4 miljoni varētu tikt tērēti tarifu celšanai, bet 2,6 miljoni piemaksām par sarežģītu operāciju veikšanu. Onkoloģija mums ir prioritāte, un šīs te piemaksas jau tiek iestrādātas, viņas ir iezīmētas, viņas tiešām ir dubultojušās attiecībā pret iepriekšējo. Tā kā vienkārši šobrīd ir jāgaida budžeta apstiprinājums, bet par to būs jālem deputātiem. Tas nozīmētu, ka par katru sarežģītu operāciju ārsts piemaksā saņemtu nevis 400 eiro kā līdz šim, bet gan 800 eiro. Vēl gan valsts budžets nav apstiprināts, un skaidrības nav par noslēdzošo problēmu jautājumu iespējamajiem reorganizācijas plāniem. Par to diskutēs īpaši izveidotās darba grupās. Mēs runājam par notikumiem, kuri notiks pēc gada, un mums šis gads ir dots, lai mēs varētu sagatavoties tam posmam, kad vai nu uz laiku tātad notiks šī pārvākšanās, ja, lai mēs varētu izremontēt onko centru, vai nu tad, ja darba grupas spiedīs savādāk, tas varbūt arī pastāvīs. Darba grupas tiks izveidotas drīzumā un speciālisti paši izšķiršoties, kurš no modeļiem būs pareizākais, piebilda Ābols. Vita Anstrete, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.